Esiet sveicināti, mīļie Ogres domas raidieraksta skatītāji un klausītāji. Esmu šeit Dainis un šeit neesmu, protams, viens. Man ir kāds īpašs viesis no Amerikas, un tāpēc arī šī saruna būs arī tulkota. Un pie manis viesos ir psiholoģijas arī doktors un ģimenes institūta ģimenes izpētes institūta dibinātājs un vadītājs doktors Kamerons. Welcome. Thank you. Thank you for being here. And can you just tell why you have come to Latvia this time and what you're gonna do here? Paldies, ka ieradāties, un vai varat pastāstīt, kāpēc jūs ieradāties Latvijā un ko jūs darīsiet šeit? I've been kind of chasing the homosexual movement, or it's been chasing me around the world. Es tā kā dzenos pakaļ homoseksuālistu kustībai, vai viņi dzenās pakaļ man pa visu pasauli. When I was a younger man, Kad es biju jaunāks, in 1981, I was called to court in Texas. 1981. gadā man uzaicināja uz tiesu Teksasā. I was an expert witness for Texas A&M University. Un es biju eksperts liecinieks Teksasas Universitātē. And I testified in federal court about homosexuality. Un es liecināju arī federālajā tiesā par homoseksualitāti. And the issue was, would Texas A&M University Un tā lieta bija, vai šī Teksasas universitāte allow the gays to have a club, a homosexual club on campus? vai universitāte ļaus gejiem izveidot universitātes teritorijā geju klubu. And the judge wanted to hear why this should not be. Un tiesnesis gribēja dzirdēt, kāpēc tam nevajadzētu tā būt. And I was to present part of the case why it should not be, and the claim that it was okay was wrong. Un man vajadzēja runāt par to, kāpēc tam tā nevajadzētu būt un kāpēc prasībai, ka tā varētu būt, ka tā nevajadzētu būt. On the other side was the Kinsey Institute. Un no otras puses bija Kinsey institūts. And I was at the time shocked Un tolaik es biju šokēts, at how little research the Kinsey Institute had to appeal to cik maz ir veikti pētījumi, to say that homosexuality was normal and healthy. Lai apstiprinātu to, ka homoseksualitāte ir normāla un veselīga. As it turns out, and you'll hear some of the evidence even tonight, Un kā izrādījās, un arī šovakar jūs dzirdēsiet daļu no šiem pierādījumiem, the judge ruled that we had more evidence in our favor than they did. Tiesnesis nolēma, ka mums ir, par labu mums ir vairāk pierādījumu nekā viņiem. And I will argue with you tonight that it's still the case. Un es šovakar arī par to runāšu, ka tas tā joprojām ir. In fact, it's ever more the case than it was at that time, 40 years ago. Un šodien tas ir vēl aktuālāk nekā pirms 40 gadiem. But evidence doesn't always win. Bet pierādījumi nevienmēr uzvar. Sometimes there are philosophies that gain ascendance. Un dažkārt ir kādas filozofijas. And that's the way it seems to be right now. Un tagad šķiet, ka šādi tas notiek. Somehow our society has slowly, the whole West, slowly changed. Mūsu sabiedrība, visi rietumi ir tā mazliet izmainījušies. And whereas we usually say things like, what's the evidence? Parasti mēs sakam, kādi ir pierādījumi. We are now living in a society in which what's the feeling is sometimes more important. Tagad mēs dzīvojam tādā sabiedrībā, kad svarīgāk ir kļūsi, kāda ir sajūta. So I go to various countries and present as evidence. Un es dodos uz dažādām valstīm un prezentēju šos pierādījumus.
Sometimes we've won. Dažreiz mēs uzvaram. We had a hand in Hungary and Russia's decision to keep homosexual content. I didn't get it. We had some hand in getting Russia and, of course, Hungary to bar homosexual content or talking about homosexuality for children in the media and so forth. Mums bija tāds gadījums, kad, lai saglabātu homoseksuālu, uz viņiem vērstu saturu tajos masu mēdījos, kas ir vērsti uz bērniem. And I would hope that my visit to Latvia might encourage Un es ceru, ka mans brauciens uz Latviju iedrošinās your politicians to consider the same for the sake of your children. Iedrošinās jūsu politiķus, lai viņi varētu domāt par jūsu bērniem. So this is a good time, always a good time to stand up for the truth. Un šis ir labs laiks, un vienmēr ir labs laiks pastāvēt par patiesību. Anyway. Yes. So, what I understood, you will give some lectures and give Yes. some talks. Kā es saprotu, jūs uzstājaties ar lekcijām un runām. So, how did you gain these statistics and research on this topic? What did you do? Kā jūs savācāt šo statistiku un pierādījumus par šo tēmu? Ko jūs darījāt? We've done two major studies. Mēs veicām divus tādus būtiskus pētījumus. One in the early 1980s in which we ran a large sexuality survey. Pirmais bija 80. gadu sākumā, kad mēs veicām tādu lielu aptāju par seksualitāti. And for the last 10 years, Un pēdējo 10 gadu laikā we've been looking at Google News and assembling stories mēs pētam Google ziņas un vācam stāstus. every story in Google News that is brought up by the term child sexual abuse. Katru stāstu, kas parādās Google ziņās par bērnu tādu seksuālu vardarbību. And what we wanted to look at was what honorable people, journalists, Un mēs skatījāmies, ko tādi cienījamie cilvēki, žurnālisti, what they reported across as much of the world as we could assemble ko viņi ziņo par šiem gadījumiem. to see whether or not homosexuality was very overrepresented. Un šī homoseksualitāte ir, viņai ir pārāk liela tā publicitāte In the stories about child molestation. notikumos par šo gadījumos ar bērniem. Most of our research, however, Lielākā daļa no mūsu pētījumiem comes from other researchers, such as the federal government, nāk no citiem pētniekiem, piemēram, no federālās valdības. which has far more resources than we do. Un viņiem ir daudz vairāk resursi nekā mums. And they publish a lot, and it takes someone to spend a lot of time looking at what they find. Un viņi daudz ko ir publicējuši, un vajag daudz laika, lai arī to visu apkopotu. So, So, there are usually several questions and things what secular world, when they listen, they usually ask. Un laicīgā pasaules sabiedrība parasti jautā tādu lietu. So, isn't it true that you are born homosexual and it's not what you choose? Vai tā ir tiesa, taisnība, ka tu piedzimsti kā homoseksuāls un tu nevari to izvēlēties? What do you usually answer? What's your answer to Kāda this ir question? jūsu atbild uz šo jautājumu? I would say it's almost certain Es teiktu, ka gandrīz noteikti, that homosexuality and heterosexuality are learned. ka gan homoseksuālisms, gan heteroseksuālisms ir tas, ko mēs iemācamies. If we were talking about birds, Ja mēs, pardon, ja mēs runājam par putniem,
or even elephants. vai pat par ziloņiem. An awful lot of what these animals do is instinctual. Tas, ko šie dzīvnieki dara, pa lielam ir instinktīvi, But I think the evidence suggests strongly bet pierādījumi spēcīgi apgalvo, it's best if we regard human sexuality as totally learned. ka mēs uztveram cilvēku seksualitāti kā pilnībā apgūtu, iemācītu. For instance, in my country, the U.S., Piemēram, manā valstī, Amerikas Savienotajās valstīs, the federal government surveyed about 2.5–3 million high school students federālā valdība aptaujāja lielu daudzumu augstskolas studentu. a massive number compared to, I mean, it costs millions of dollars for so many samples. Tas bija ļoti, ļoti daudz salīdzinājumā ar to maksu, kas tika samaksāta. And they asked high school students, Un viņi jautāja šiem studentiem, how do you feel about your sexuality? kā tu jūties par savu seksualitāti? In 2000 through 2009, that whole chunk, about 1 million interviews with students, high school students, Un no 2000 līdz 2009 gadam šajā laika periodā bija ļoti, ļoti daudz intervijas ar šiem studentiem. 5% said they were homosexual. 5% teica, ka viņi ir homoseksuāli. About 3% said they were not sure, 3% teica, ka viņi īsti nav pārliecināti. but a solid 92% said they were heterosexual. They were only interested in the opposite sex. Un 92% teica, ka viņi ir, ka viņi ir heteroseksuāli, ka viņi ir stingri ieinteresēti par pretējo dzimumu. When we come to 2021, Nonākot līdz 2021. gadam, and we can't show it to you right here, I'm having to talk it through, mēs to jums te varam parādīt un to visu pārunāt. but this was indexed every 2 years. Un ik pēc 2 gadiem, By 2021, līdz 2021. gadam, 13% of the students now said they were homosexual. 13% no šiem studentiem teica, ka ir homoseksuāli. About 9% said they were not so sure, they didn't know. 9% teica, neesam pārliecināti, nezinām īsti. And 77% said heterosexual. Un 77% teica heteroseksuāli. Now, you think, it's 2009 to 2021, 12 years, just 12 years. Tikai 12 gadi, 2009, 2021. Over this 12-year period, Šajā 12 gadu periodā you had almost a trebling, or at least a doubling of homosexuality. un homoseksualitāte ir gandrīz divkāršojusies. A shrinking of heterosexuality, Heteroseksualitāte sarūk and a massive increase in uncertainty. un ļoti daudz palielinās tāda nenoteiktība. This can't be genetic. Tas nevar būt ģenētiski. These aren't people who got married and had children and were talking to their children's children or something like that. Un tie cilvēki, kas ir apprecējušies, viņiem ir bērni, mēs runājam ar viņu bērniem. But Hollywood, Disney, the schools talking about homosexuality, Holivuda, Disneylanda skolas, tie visi runā par homoseksualitāti. had stimulated enough interest in homosexuality Ir rosināta interese par homoseksualitāti. and had decreased the interest in heterosexuality Un tas ir samazinājis interesi par heteroseksualitāti. to this tremendous change. Līdz šīm šausminošajām izmaiņām. Can't be genetic or biological, Tas nevar būt ģenētiski vai bioloģiski. had to be learned in some way. Tas ir kaut kādā veidā iemācīts. Now, I'm not smart enough to know exactly how people become any particular sexual taste. Un es neesmu pietiekoši gudrs, lai pateiktu, kā cilvēki nonāk līdz šai konkrētajai seksuālai gaumei.
It involves so many things, what they see on TV, what they see in the home, what they're taught at school. Tas iesaista tik daudz lietas, ko viņi skatās pa televizoru, ko iemāca mājās, kas notiek skolā. But you can see, just as you look at the curriculum, Bet, ja jūs paskatieties uz mācību programmu, in my country, the United States, manā valstī, Amerikas Savienotajās valstīs, there has been a tremendous impress, a tremendous increase in homosexual content. ir ļoti daudz palielinājis homoseksuāls saturs. Homosexuals have almost been made heroes. Un homoseksuālisti ir darīti gandrīz vai par varoņiem. And so this pressure to acquire interest in, taste in homosexuality, Un šis spiediens un šī prasība, ka tev vajag interesēties par homoseksualitāti, has paid off for the homosexuals. ir atmaksājies par labu homoseksuālistiem. And it has injured our society because Un tas ir ievainojis mūsu sabiedrību, jo homosexuals only have children at best half the rate or less as heterosexuals. They have many fewer children than un heterosexuals. viņiem ir mazāk bērnu nekā heteroseksuāļiem. Now they have children Viņiem ir bērni, because most homosexuals also have heterosexual sex. jo vairumam homoseksuāļu ir arī šis heteroseksuālais seks. And some get married, Un daži apprecas, but generally speaking, they're not particularly interested in children to the same degree. bet vispārīgi runājot, viņi nav tikpat lielā mērā ieinteresēti bērnos. And in the United States, we are in demographic trouble. Un Amerikas Savienotās valstīs mēs esam demogrāfiskā tādā, briesmās. As you're probably aware, you need 2.1 children on average from every woman for a society to sustain itself, to stay level. Mums vajadzīgs 2,1 bērni no katras sievietes, lai mēs kā sabiedrība varētu pastāvēt. Right now, we're at about 1.85 or something like that, significantly less than we need. Pašreiz tas rādītājs ir būtiski mazāks 1,85. Here in Latvia, are a little worse. Un Latvijā ir vēl sliktāk. You're at about 1.7. Jums ir apmēram rādītājs 1,7. This is not the only factor, obviously, homosexuality in this decline in fertility. Un šis nav vienīgais faktors, tātad auglības samazināšanās. But this is a definite negative weight on our ability to sustain our society, to have a future. Un tas ir tāds negatīvs, tāda negatīva ietekme, lai mēs varētu uzturēt nākotnē savu sabiedrību. And so in part, I'm here to warn you Un šeit es esmu daļai arī tāpēc, lai brīdinātu, that this is a real reason for your concern. ka tas ir patiešām tāds iemesls bažām. You're not in great shape now, and the more you accept homosexuality, the poorer shape you'll be in. Jūs tagad neesat labā tādā stāvoklī, un jo vairāk jūs pieņemsiet homoseksualitāti, jo sliktāk šis stāvoklis kļūs. Now, no one, as I said, it's very complex how children become interested sexually in the opposite or the same sex. Tas ir ļoti sarežģīti, kā bērni sāk interesēties vai nu par seksuālā ziņā par pretējo dzimumu vai par savu dzimumu. In the United States, we've run what is almost a massive experiment. Un Amerikā bija tāds milzīgs eksperiments. If you talk a lot about homosexuality, Ja daudz runā par if you homoseksualitāti, talk about homosexuals being oppressed, unhappy, ja runā, kad homoseksuāļi ir nospiesti, nelaimīgi, and this is part of your curriculum and what you see on TV, un tā ir daļa no jūsu mācību programmas, un to jūs redzat televīzijā, you can essentially create more homosexuals. beigu galā var radīt vairāk homoseksuāļus. And so my warning is, you can create it, don't do it. Mans brīdinājums ir, jūs nevarat radīt, nedarat to. And if you look at genetics, look at, say, identical twins, Ja skatās uz ģenētiku identiskajiem dvīņiem,
As near as we can tell, there's very little evidence, just a tad, maybe a correlation between one twin, for instance, being homosexual and the other being homosexual. Ir ļoti maz pierādījumu starp to, ka viens vīnis ir homoseksuāls un otrs ir heteroseksuāls. Now, if they're raised together, that's a different issue, but if they're separated, Ja viņi ir audzināti kopā, tā ir citur, bet ja viņi ir atšķirti, and a number of studies have involved fairly significant numbers of such separated twins. un ir daudzi pētījumi arī par šiem skaitļiem, Said there's a little correlation if one is, the other is somewhat more apt, but it's nowhere near even something like as much as 0.2. Šī kolerācija ir ļoti maziņa, minimāla. Let me restate that. It's a very, very tiny correlation, nothing that you would expect if it were genetically based. Tā kolerācija viņa ir ļoti maziņa, ja tas būtu ģenētisks pamats. So that's a long answer for some uncertainty. Tā ir tāda gara atbilde. But if you say, is this learning or is this genetic, it's clearly learning. Ja jūs sakat, tas ir kaut kas apgūts vai tā ir ģenētika, tad noteikti tas ir apgūts. I have heard that homosexuality is the way how you can get something what you were missing in childhood through sexuality. For example, lack of father's love, lack of acceptance. That the homosexual is kind of sexualizing these unmet needs and wounds. Es esmu dzirdējis, kad saka tā, ka homoseksualitāte ir saistīta ar to, ka tev ir kaut kas pietrūcis, un tu tādā veidā kompensē tev, piemēram, tēva mīlestība ir pietrūkusi. I have heard these theories too. Es arī esmu dzirdējis šīs teorijas. This is largely Freudian thinking that Tā lielākoties ir tāda freidistiska pieeja. That much of, or even all of adult life can be explained what happened in childhood. Ka pieaugušā dzīve tiek izskaidrot ar to, kas ir noticis bērnībā. I think there's very little substance to this. Es domāju, ka tur ir maz kā būtiska pamatojuma From this perspective. no šīs perspektīvas. If we find that a boy, especially a boy, Ja zēns, īpaši ja zēns, has had his first sexual experience and it's homosexual, ja zēnam pirmā bija homoseksuāla, tāda seksuālā pieredze, and it makes no difference whether it was at the hands of, let's say, a man un nav starpība, vai tas bija vīrietis, or a fellow student, vai kāds students, and as near as we can tell, it makes no difference when that first experience happens, as long as it's before 15. Un ja tas notiek pirms 15 gadu vecuma, About half the time at least, the boy will engage in homosexuality in adulthood. tad vēlāk, kad šis puisis būs izaudzis, tad apmēram pusē gadījumu tad viņš kļūs par homoseksuālu. And that's the single, as far as we know, the single largest factor involved in predicting homosexuality. Un tas, cik mēs tālu zinām, ir tāds lielākais faktors, kas var paredzēt homoseksualitāti. Now, that doesn't mean that's not certainty, obviously. Tas nav tā noteikti, And it is true bet ir that, taisnība, that those who go into homosexuality are somewhat more apt to come from divorced homes. ka tie, kuri iesaistās homoseksualitātē, viņi pa lielam ir no tādām šķirtām ģimenēm, Single mothers, no ģimenēm, kur ir vientuļās mātes, and to have experienced a troubled childhood in some way. un ka viņiem kādā ziņā ir bijusi tāda grūta bērnība. But those are smaller correlations, whereas it's about 50-50 if they get an event
a sexual event, and it's the first one. Bet tās ir tādi mazāki aspekti nekā, kad ir šis homoseksuālā pieredze. But these others are statistical correlations. They're there, and they're measurable. Bet šīs pārējās lietas ir tā kā statistikas dati, un viņi ir izmērāmi. But they're really not very substantive, not very large. Bet tie nav tādi ļoti lieli. For weal or woe, if you were to say, I want to protect my kid against becoming a homosexual, Ja tu teiktu, es gribētu pasargāt savu bērnu, lai viņš nekļūtu par homoseksuālu, the best thing you could do, if you could do it, labākā lieta, ko var izdarīt, ja tu to vari izdarīt, is to keep your boy from having a first homosexual experience. pasargā, lai tavam bērnam pirmā seksuālā pieredze nebūtu. And the data shows that if he has a homosexual teacher, his chances of being molested are increased. Un dati rāda, ka, ja viņam, piemēram, skolotājs ir homoseksuāls, tad tās iespējas palielinās, ka viņš būs homoseksuāls. Or if he has a homosexual coach or a homosexual a music teacher or any event that increases his exposure to homosexuals. Vai ja viņam ir homoseksuāls treneris vai homoseksuāls mūzikas skolotājs, ka tas palielina iespējas, ka viņš saskarsies ar šo homoseksualitāti. Anyway, that increases his chances of becoming so. So Tas palielina viņa iespējas kļūt par homoseksuālu. if the parent has a choice, try to keep your child away from homosexual adults. Un, ja vecākam ir tāda iespēja, tad centieties atturēt savu bērnu, ka viņam nav šī saskarsme ar homoseksuāliem cilvēkiem. Now, the effect is also there for girls, Un arī mēs varam runāt par meitenēm, but girls are not as fixated on sexual experiences, it appears, as boys. bet meitenēm šī lieta ar seksualitāti ir savādāka nekā ar zēniem. That is, if their first sexual experience is homosexual, there is a measurable statistical effect. Un, ja meitenēm ir pirmā seksuālā pieredze saistīta ar šo homoseksuālismu, tad ir kāda iespēja izmērāma neliela. But it's nowhere near as strong. Bet tā nav tik stipra kā attiecībā uz zēniem. Amazingly, there's a difference between girls and boys. Pārsteidzoši ir atšķirības starp zēniem un meitenēm. In girls, if they're going to have any problems in life, usually Meitenēm, ja viņām ģimenē būs problēmas, tad parasti have a lot to do with love and affection. tas saistās ar mīlestību, ar tādu valdzinājumu. The boys more the sexual thing. Bet zēniem tās ir vairāk seksuāls lietas. Anyway, So from that I can understand No tā es varu saprast, that homosexual people are not welcome kas to ir, work with children. ka tas nav vēlami, ja homoseksuāli cilvēki strādā ar bērniem. yes, if you look at ancient literature, Jā, ja skatās, piemēram, seno literatūru, not just the Hebrew literature like in the Old Testament, ne tikai ebreju literatūru kā veco derību, in a number of ancient manuscripts, it was noted the affinity of male adult homosexuals for boys, the desire of male homosexuals for boys. kad šajos literāros darbos ir rakstīts, ka šie vīrieši tā kā kāro pēc šīm attiecībām ar zēniem. And this was, of course, noted by the early church. Un to pamanījām jau agrīnā draudze. And today, in our contemporary world, Un šodien mūsu laicīgajā pasaulē, in Pakistan and Afghanistan, Pakistānā un Afganistānā, with which we've had a lot to do, especially in Afghanistan because of the 20-year war, īpaši jau, ja runa ir par Afganistānu un šī kara dēļ, one of the impetuses, one of the causes of the war viens no kara iemesliem was the fact that a Muslim cleric, Omar, ka šis musulmanis Omārs said, I am tired of wealthy men. viņš teica, es esmu noguris no pārtikušiem vīriešiem, cilvēkiem.
taking the poor boys, the boys from poor people and exploiting them sexually. Un ka viņi ņem zēnus no nabadzīgām ģimenēm un tā kā eksploatē seksuāli. And that was the birth of what is called the Taliban in Afghanistan. Tādā veidā Afganistānā radās Talibana kustība. Now, of course, everything the Taliban did or talked about is hardly something I would endorse. Es, protams, negribu apstiprināt to, ko Talibans saka. But it is interesting if you go back 2,000 years to our time. Ja jūs ejat atpakaļ 2000 gadu atpakaļ no mūsu laika, Male homosexuals are unusually interested in having relations with boys. kad vīrieši homoseksuāļi, viņi ir ieinteresēti attiecībās ar zēniem. And many, but not everybody, Daudzi, bet ne visi, have pointed to this as being one of the major continuities in homosexuality, that men molest boys. ka tā ir tāda homoseksuālismā tendence, kad vīri viņi tā kā izmanto zēnus, Who develop a taste for what is going on, un tad viņi attīsta šo tieksmi. and then, of course, become male homosexuals who also find themselves interested in boys. Un izaug un kļūst arī par tādiem vīriešiem, kuri ir ieinteresēti zēnos. So there are at least two main ways to learn to become a homosexual. Un ir divi galvenie veidi, kā iemācīties par homoseksuālu. If your society says, this is good, this is useful, this is okay, Ja sabiedrība saka, tas ir labi, tas ir ok, tas ir noderīgi, and it's different, and you're intrigued. un tas ir savādāk. Or Vai? if it's not particularly popular, but you are still molested nonetheless, Bet ja tas nav tāds, tas nav populāri, bet tik un tā, tu teici tā kā izmantots. that too can lead to it. Tas arī var novest pie tā, ka tu kļūsi par homoseksuālu. I wish I could answer every issue about, how did this person get into it or how this person, I don't know enough. Es gribētu, ka es varētu atbildēt uz visiem šiem jautājumiem, kā tas cilvēks kļuva par tādu un kā tas, bet es nevaru to. We now, in my society, have been living for about the last 15, 20 years, Mūsu sabiedrībā pēdējos 15, 20 gadus mēs esam dzīvojuši, in which children have been told, often in school, certainly in the media, mēs esam dzīvojuši tādā laikā, kur bērniem skolā, mēdījos ir teikts, mental health experts say garīgās veselības eksperti saka, homosexuality is normal, homoseksualitāte ir normāla, healthy, veselīga and socially useful, un sociāli noderīga, just as heterosexuality. tāpat kā heteroseksualitāte. The U.S. government has just made a declaration that I think Latvians should pay attention to. Un ASV valdība tikko ir kā nākus klajā ar deklarāciju, un man liekas, ka Latvijas sabiedrībai vajadzētu pievērst tam uzmanību. For 20 years, the 20 federal gadus government federālā valdība has followed the Mental Health Association's claim sekoja mentālās veselības asociācijas tādam paziņojumam, that homosexuality is normal, ka homoseksualitāte ir normāla, healthy, veselīga and socially useful. un sociāli noderīga. Just this April the 2nd, Šī gada 2. aprīlī the U.S. Health and Human Services made this declaration. ASV veselības dienests izdeva šādu tā kā apgalvojumu. I'm going to quote from this Es citēšu, so you can hear the precise language that they use. lai jūs varētu dzirdēt precīzu valodu. Now, they're talking about all varieties of homosexuals here. Un viņi šeit runā par dažāda veida šiem homoseksualitātes aspektiem. Now, of course, they use LGBT, blah, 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 blah. Viņi izmanto šo LGBT garo saīsinājumu. So I'm just going to say homosexuals, Es vienkārši teikšu homoseksuāļi, even though that also includes transsexuals. lai gan tas ietver arī visus tos transseksuāļus. Homosexual individuals report being in poor health
than non-homosexuals. Tiek ziņots, ka homoseksuāļiem ir sliktāka veselība nekā tiem, kas nav homoseksuāļi. Homosexual individuals, moreover, are at increased risk or are particularly affected by certain health conditions. Un homoseksuāļiem ir lielāks risks saslimt ar kādām zināmām slimībām, ja viņi jau ir skarti ar šīm slimībām. Including sexually transmitted diseases. Un tostarp arī seksuāli transmisīvās slimības. Let me pause there for just a moment. Un mirklīt iepauzēšu šeit. Right now, as we speak in the United States, Tagad, kamēr mēs runājam Amerikas Savienotajās valstīs, syphilis is about 90% contained in the homosexual community, homosexual network. jā, tas homoseksuāli tīkls slimo apmēram 90% gadījumu ar sifilisu. And if you think of gonorrhea, it's disproportionately there. Un arī gonorē ir līdzīgās proporcijās. Chlamydia, same thing. Klamīdija tāpats cipars. And as the government here says, HIV is also very, very disproportionately homosexual. Un arī šajā valdības paziņojumā ir teikts arī, ka HIV vīrus saslimšana ar šo slimību ir ļoti būtiska homoseksuāļu vidū. You might say, okay, well, those are sexually transmitted infections. I can sort of understand that. Mēs varam teikt, jā, mēs saprotam, tās ir seksuāli transmisīvas slimības, But also obesity. bet arī aptaukošanās. Think about that. Padomājiet par to. Everybody says, don't get fat. It's bad for you. Visi saka, nekļūst ir ēsnas, tas ir slikti. More common with homosexuals. Homoseksuāļi ir daudz biežāk aptaukojušies. And quoting again, Atkal citēšu. conditions associated with the use of tobacco, Visādas problēmas, kas saistās ar tabakas izmantošanu, alcohol, and other substance abuse. alkohola un citu vielu lietošanu. If you look at any group of drunks, Ja skatīsieties uz jebkuru dzērāju grupu, if it's a random group, you'll find a disproportionate number of homosexuals. ja tā ir tāda atšķirīga grupa, tad tur būs zināma proporcija ar homoseksuāļiem. Or heroin addicts or cocaine addicts Vai tie, kas ir atkarīgi no heroīna vai citas narkotikas, or smokers, vai smēķētāji. disproportionately homosexual, both male and female. Lielākā daļa homoseksuāļu gan sieviešu vidū, gan vīriešu vidū. And then here's a shocker. Un te ir tāda šokējoša lieta. Remember, the Mental Health Association said homosexuality is healthy. Un atcerieties, Garīgās veselības asociācija teica, ka homoseksualitāte ir veselīga. But the evidence now is accumulated, so the federal government admits Un pierādījumi ir sakrājušies, un federālā valdība atzīst, they have more frequent mental health conditions, ka homoseksuāļiem daudz biežāk ir mentāla rakstura traucējumi, including tostarp depression, sadness, and suicide. depresijas, skumjas un pašnāvnieciskas tieksmes. Here we've gone the last 20 or maybe even 30 years with psychiatrists and psychologists saying Un pēdējos 20-30 gadus psihologi, psihiatri saka, just as healthy as heterosexuality. tas ir tikpat veselīgi kā heteroseksuālisms. And here's the federal government saying, Un te federālā valdība saka, well, no, nē, actually it's worse. patiesībā ir sliktāk. And then they say, Un tad viņi in saka, addition, papildinājums. they say that those engaged in homosexuality Tie, kur ir iesaistījušies homoseksualitātē, are more apt to acquire a disability kad viņiem ir lielāka tendence, ka viņi kļūst par invalīdiem at a younger age than heterosexuals. jaunākā vecumā nekā heteroseksuāli cilvēki. Now, this is the only thing they admit to as far as socially being a trouble. Un tā ir tāda lieta, ka tur jau ir sociāla rakstura problēmas. But in other words, Citiem vārdiem sakot, engaging in homosexuality means you're more apt to be on the dole. You're going to have to be supported by the taxpayer. un ja tu iesaisties homoseksualitātē, tas nozīmē, ka tev nāksies saņemt šo nodokļu maksātāju atbalstu.
Now, I wish they'd made a longer list, Es gribētu, ka viņi būtu uzrakstījuši garāku sarakstu. because they could have included as well, Viņi varēja vēl citas lietas iekļaut. you're more apt to die younger, Tu vari jaunāks nomirt, you're more apt to get in auto accidents or any other kind of accident, tu vari nokļūt visādu veidu negadījumos. and of course, one of the things that our latest study shows, and you're more apt Un viena lieta, ko tagad rāda jaunākie pētījumi, to be a sexual molester of children. ka ir tendence, ka tu kļūsi par bērnu izmantotāju seksuālā ziņā. But I think they've said enough for us to realize we've not been told the whole truth about this situation. Bet te ir pietiekami pateikts, lai mēs saprastu, ka mums nav stāstīta visa patiesība par šo situāciju. And that's yet another reason I wanted to bring this evidence to you in Un Latvia. ir vēl kāds iemesls, kāpēc es gribēju Latvijā šeit atvest šos pierādījumus. Every society has problems. Katrā sabiedrībā ir problēmas, You don't want to encourage more, un jūs negribat tās problēmas veicināt. and if you give special rights or privileges or recognition to homosexuality, Un ja dosiet homoseksualitātei kādas privilēģijas vai tiesības vai kādu iedrošinājumu, if you look across at the United States, you'll see that we've increased our problems by doing so. tad paskatieties uz Amerikas Savienotajām valstīm, un to darot, mēs esam pavairojuši savas problēmas. Anyway, Yes, thank you. It's I Paldies. think it's very important Tas ir ļoti facts what you tie saying svarīgi fakti, ko about jūs this. sakat par šo. But you know that our, as you said, not always evidence wins, Kā jau teicāt, Bet- pierādījumi nevienmēr uzvar, but emotions bet wins. uzvar And- emocijas. And the most biggest emotion is, why we are, kind of disrespecting them and not giving equal rights, right? And Lielākā emocija ir, kāpēc mēs viņus nerespektējam un nedodam vienlīdzīgas tiesības. and they call it discrimination. Un viņi sauc par diskrimināciju. What do you usually say to that? Because Ko jūs sakat uz šo? I see what you're saying, but what you comment on these kind of arguments, emotional ones. Kā jūs komentētu šāda veida argumentus, kas ir saistīti ar emocijām? yeah, one must first of all admit that human society has to discriminate against certain kinds of activities. Jāsaka, ka cilvēku sabiedrība ir diskriminējusi kāda veida aktivitātes And discriminate for other kinds of activities. un diskriminē attiecībā uz cita veida aktivitātēm. For instance, Piemēram, a very important discrimination is to encourage kids to get married and have children. ļoti liela diskriminācija ir tā kā, neiedrošināt bērnus precēties un ka viņiem dzimst bērni. Because, as everybody realizes, without children, we have no future. Jo mēs visi saprotam, ka bez bērniem mums nav nākotnes. And all the evidence points to the direction that if you want to have a successful childhood, Un visi pierādījumi norāda uz to, ka, ja gribat, lai jums būtu tāda veiksmīga bērnība, your best bet is to have a married mother and father trying to raise the kid as best they can. tad vislabākais, ka ir māte un tēvs, kas ir precējušies un kur ir audzina kopā savu bērnu. As I mentioned, homosexuals are much less apt to have children, Un kā jūs minēju, kad homoseksuāļi nav tendēti, ka viņiem būtu bērni. and the limited evidence that we have suggests they don't do quite as good a job of raising Un kids. tie ierobežotie pierādījumi, kas mums ir, norāda, ka viņiem nemaz tik labi nesanāk tā bērnu audzināšana. As you would imagine, if they're more apt to get into drugs, Jo viņi ir vairāk tā kā ar tendenci saistīties ar narkotikām. or as the government says, they're more apt to have mental problems, Un kā valdība saka, ka viņiem ir vairāk mentāla rakstura traucējumi, more apt to suicide. ka viņiem ir pašnāvnieciskas tieksmes. I mean, let's face it, if one of your parents commits suicide, that's
pretty traumatic for most children. Ja viens no vecākiem izdara pašnāvību bērnam, tas ir diezgan dramatiski. And likewise, if your parent is more apt to go on disability, that too is a trauma to a child. Un ja bērna vecāks kļūst invalīds, tas tā bērnam arī ir drāma. Every society that has any sense Un jebkura sabiedrība, kurai ir veselais saprāts, celebrates people who are willing to stay together and raise children with care. priecājas par cilvēkiem, kur grib palikt kopā un rūpīgi audzināt savus bērnus. Almost any society makes more sense if it says, Un tas ir saprātīgi, ja sabiedrība saka, ka we will discriminate against people who avoid drugs, who don't get drunk, who don't use pot, so forth. Ka mēs Ka mēs neiedrošinam tos cilvēkus, kas to visu lieto. And so, yes, it is sort of nice in a way Un tas, zināmā mērā, ir jauki. to say, this Thank person says, Šis I cilvēks really saka, enjoy smoking pot. I mean, Man it's patīk part of me. smēķēt to zālīti, tā ir daļa no manis. Last month I talked to a fellow who has been a pothead since he was 16. Un es nesen runāju kādu cilvēku, kurš teica, ka viņš ir atkarīgs no šīs smēķēšanas jau kopš 16 gadu vecuma. And I'm sure he's a nice guy, Un viņš ir jauks puisis, but his life is built largely around getting pot. bet dzīve viņam lielākoties ir veidot ap to, kā dabūt šo narkotiku. He's living partially at public expense, Viņš dzīvo tā kā uz sabiedrības rēķina daļēji. and of course we have to provide him with drugs and medications and so forth, in part because of his addiction. Un viņa šīs atkarības dēļ mums ir jārūpējas, lai viņam būtu šīs te narkotikas vai medikamenti. As you would expect, he's not a father, Un kā jūs jau varat sagaidīt, viņš nav tēvs. and in many respects he's a burden on society. Un daudzējādā ziņā viņš ir sabiedrībai par nastu. We got to be rational some of the time. Un mums ir jābūt arī racionāliem. He's a nice guy. Viņš ir I feel jauks sorry for puisis. him. Man žēl viņa, But he does not deserve the honor, bet viņš nav pelnījis šo nor the cieņu social rewards and respect vai to sociālo to atalgojumu vai cieņu, that go with somebody who has held a job and raised a family and been with a wife for his life. Tam sabiedrības atbalstam jābūt tādam, kas tur, strādā un kas ir kopā ar sievu. I think it's a mistake to let pity determine social policy. Es domāju, ka nevar būt tā, ka žēlums nosaka sociālo politiku. And even though this man will complain that he has to spend an awful lot of the money he gets on pot, and he wishes he had more, Viņš ir žēlties, es daudz naudas, kas man ir iztērēja par narkotikām, es gribētu, lai man būtu vairāk. it would be foolish to accommodate him and then encourage others to follow his example. Būtu muļķīgi viņu atbalstīt un iedrošināt citus sekot viņa piemēram. And then there's the other kicker, something I didn't mention from this large survey of Ir vēl high kaut, school students in the vēl kaut United kas, States. ko es nepieminēju no šī lielā studentu pētījuma. A lot of people forget this, Daudzi cilvēki to aizmirst. but in 1952, 1952. gadā a male homosexual went to Denmark and Kāds got operated on. kāds vīrietis homoseksuālis, viņš devās uz Dāniju un viņam tur veica operāciju. When he came home, he said he had been transformed into a woman. Un kad viņš atgriezās mājās, viņš teica, ka viņš ir pārveidots par sievieti. When this happened, Kad tas notika, he made the claim, viņš paziņoja and he kept his clothes on and went to the press. un tas nonāca presē. If he had not worn his clothes, the press would have said, "What? No." Ja, he wear his clothes like.
Yeah, in other words, dressed as a woman, he looked like a woman. Un viņš izskatījās kā sieviete, un presa teiktu, ko? But if he had not been careful how he dressed, Bet ja viņš nebūtu uzmanīgs ar to, Or kā if the viņš press- ģērbies, or if the press had said, we're skeptical, this has never happened before, prove it, tad presa teiktu, mēs esam skeptiski, tas nekad tā nav bijis, pierādi to. an awful lot of kids, our kids, U.S. kids, and probably some Latvian kids too, Un bērni, mūsu bērni, ASV bērni, un varbūt arī Latvijas bērni, would not be saying, oh, I want to be, I really am, I feel it in my heart, viņi diez vai tā teiktu, nu, kad es jūtu savā sirdī, ka es esmu, I am the opposite ka sex. es esmu pretējais dzimums. Fix me up, snip and clip and whatever. Pārveidot man, izdariet visu, kas tur vajadzīgs. That single event Šis atsevišķais notikums, has resulted in what is called transgenderism. tas izvērtās par to, kas tiek tagad saukts par nu, to Transgenderismu. transgenderismu. Yes. And in my country, Un manā my zemē government said, mana valdība teica, this thing is growing like topsy. It's wild. tā šī lieta augt, kļūst mežonīga. And so in 2017, 2017. gadā the first time the U.S. government asked high school students, pirmo reizi valdība prasīja studentiem, how many of you are transsexual? cik daudz no jums esat transseksuāļi. 2% said yes in 2017. 2017. gadā 2% teica jā. The acceptance of homosexuality has resulted in also the acceptance of transsexuality. Un pieņemot homoseksualitāti, nu, tiek pieņemta arī šī transseksualitāte. And in my country now, Un tagad manā valstī tens of thousands of children every year are having their breasts removed to Un- become men. un daudziem So to speak, tūkstošiem boys. bērni tiek noņemtas krūtis, un lai viņi varētu būt kā zēni. And I don't want to be terribly explicit here on TV, Un tas ir arī atspoguļots televīzijā. but both boys and girls by the tens of thousands are being mutilated in a way Un daudzi tūkstoši šie bērni, viņi tiek nu, tā kā izkropļoti. that renders them sterile, Un viņi tiek pakļauti nu, tā visādām tur Sterilizācija. medikamentiem. Jā. biologically unable to ever have children. Un bioloģiski viņiem nekad nevarēs būt bērni. And if someone who cares for them ever sees them without their clothing and makeup, Un ja kāds, kas par viņiem rūpējās, ieraudzītu viņus bez apģērba un bez grima, they will not be fooled. They do not look like the opposite sex, Viņi- period. viņi neizskatās kā pretējais dzimums. Nevar My apmuļķot. society now, the American Medical Association, the American Psychiatric Association, the American Psychological Association, Un manā valstī gan visādas mediķu apvienības, psihologu, psihiatru mediķu apvienības this year declared šajā gadā paziņoja, if a child says, I am the opposite sex, ja bērns saka, es esmu pretējā dzimuma pārstāvis, you are committing a crime against the child if you do not do what he wants or Tad she tu- wants. tad tu izdari noziegumu pret bērnu, ja tu dari, ko viņš grib. I look at these professionals Un es skatos uz šiem profesionāļiem, who are making tens of thousands of dollars mutilating these children kuri pelna milzīgu naudu sakrūpļojot šos bērnus, and ruining their lives for the Sab- future. sabojājot viņiem nākotni. And I am ashamed. Un man ir kauns. I think they are doing an evil thing because they know Es domāju, ka viņi dara ļaunu, jo viņi zina. you cannot make up a little boy into a little girl, Tu nevari mazu zēnu pārtaisīt par mazu meiteni, nor a little girl or an older girl into a man. vai arī mazu meiteni vai vecāku meiteni par puisi. I don't think I will describe this for you. Es nedomāju, ka es to aprakstīšu jums. I challenge you, go to Google Es vienkārši izaicinu jūs aiziet uz Google and ask it,
Show me pictures of people who have been changed from girls to boys. Un ierakstiet, lai parāda attēlus ar meitenēm, kuras ir pārveidotas par zēniem. Show me pictures by the surgeons who are proud of turning boys into girls. Lai parāda tie ķirurgi, kuri lepojas, ka viņi, piemēram, zēnus par meitenēm ir pārveidojuši. I can almost assure you have not done it. It's something you don't want to look at. Es varu jūs pārliecināt, ka jūs negribētu to darīt. But do, look at this. Bet paskatieties, izdariet. This is a lie, and you will see it with your own eyes. Tie ir meli, un jūs to redzēsiet paši ar savām acīm. And I hope you'll say in your mind, my goodness. Un es ceru, ka jūs teiksiet savā galvā, ak, mans If you're an Dievs, American taxpayer, ja tu esi amerikāņu nodokļu you've maksātājs, paid maybe 2 or 3% of your taxes to make these operations and the This- counseling happen. tu esi samaksājis 2-3% no saviem nodokļiem, lai šīs operācijas un šīs konsultācijas varētu notikt. Shame on these professionals and shame on me for not realizing this was all a con game. Un kauns šiem profesionāļiem, un kauns man, kad es to tā nesapratu, ka tas ir vienkārši viltus. And I appeal to you, Un es arī aicinu Latvijā. jūs Latvijā. don't let this happen to some of your children as well. Neļaujiet, lai tas notiktu arī jūsu bērniem. Right now, in high school, we have almost 1 out of every 35 children claiming to be a transsexual. Augstskolā tagad ir ļoti liels šis skaits, kas no tiem studentiem, kas saka, ka viņi ir homoseksuāli. No, transsexual, excuse me. Transseksuāli. Remember, Atcerieties, this came from nowhere. tas, This is something that happened for the first time in 1952. tas pirmo reizi notika 52. gadā. Now, 1 out of every 35 American children, Viens no- most of them female, most of them girls, Viens no 35 šiem te bērniem, parasti tās ir meitenes. are claiming to be transsexual and getting lined up for this mutilation. Viņas apgalvo, ka ir transseksuālas un kad viņas tā kā gaida, kad viņas varēs tikt sakropļotas. Again, take a look at Google. You Paskatieties won't Googlē, forget, I promise you, once you see this, Es you will apsolu. be disgusted. ka jūs to neaizmirsīsiet, kad ieraudzīsiet, tas būs pretīgi. And remember, Un atcerieties, innocent American children have been taught this is what they should want. un nevainīgiem amerikāņu bērniem ir iemācīts, ka tas ir tas, ko viņi grib. They have oft-times demanded it. Un bieži vien viņi to ir pieprasījuši. In my state, Colorado, Manā štatā Kolorādo, if a child says, I want the operation, and the parents say no, ja bērns saka, es gribu operāciju, un vecāks pasaka nē, the child can be taken from the parents bērnu var paņemt prom no and vecākiem given to a home that will allow the operations to proceed. un ielikt tādā mājā, kuru atļauj šo operāciju veikt. Don't take my word for this. Go to Google and see it for your own eyes. Neusticieties tikai maniem vārdiem, aiziet uz Google un paskatieties un pārliecināties paši ar savām acīm. So, maybe again, what you need to write in a Google search? Kas jāieraksta Just Google Show meklētājā? me, ask for surgeons Parādiet ķirurgus, who would advertise for sex change operations. kuri reklamē dzimummmaiņas operācijas. You'll find many, many of them. Jūs daudzus atradīsiet. Go to their website. Aiziet uz viņu interneta vietnēm. These are surgeons. They clip and snip and sew and, you know, Tie ir ķirurgi, kuri griež un šuj. they will show you their product. Un viņi parādīs to gala rezultātu. Look at that product. When you Paskatieties uz to. think this is going to happen to children and this is the last chance they'll ever have, it can't be reversed. Un tas notiks ar bērniem, un tas ir neatgriezenisks process. That too is a product of the acceptance of homosexuality. Un tas arī ir iznākums tam, ka mēs pieņemam homoseksualitāti. Anyway, Yeah, it's a very serious thing, and I think we just Tā ir ļoti nopietna lieta.
just letting this idea of discrimination, we're just letting these things just coming in too easy, I guess. Sorry. Jā, ka bieži vien dēļ emocionālās diskriminācijas, baidoties diskriminēt, mēs tā kā pārāk viegli ļaujam šīm idejām ienākt. Jā. Just logically think of this. Padomājiet par to loģiski. If your child says, I want a bike, Ja jūsu bērns saka, es gribu riteni, and they're 3, un ir 3, maybe you'll get them, but you'll have training wheels, you'll make all kinds of cautions. un tad, ja bērnam ir 3 gadi, tad jūs varbūt dabūsiet riteni ar tiem palīgi ritenīšiem un visādus piesardzības pasākumus izdomāsiet. Certainly, if your child says, I want to smoke, Un, ja bērns saka, es gribu smēķēt, you'll say no. un tu saki nē. Your child said, but I see people smoking, I want to do it, get me smokes. Un bērns saka, jā, bet es redzu, ka citi dara un iedodiet man to smēķi. Good parents going to say no and don't bring it up again. Un labs vecāks pateiks nē un šo lietu slēdzam. And yet, now, in the United States, Un tomēr tagad Amerikas Savienotajās a valstīs 5-year-old can demand, 5-gadīgs bērns var pieprasīt. and the law will help enforce that he'll get shots and maybe operations. Un likums to atbalstīs, ka viņš varēs dabūt šīs šprices un operācijas. Homosexuality is not a harmless thing, as the federal government admits. Homoseksualitāte nav nekāda tāda harmoniska lieta, kā atzīst valdība. Harmless, tā kā, nevain. Jā, tā kā nav tik Nevainīga, ok. There people have said that, well, let homosexuals adopt children and they Un also cilvēki want to have teikuši. family. Kad lai homoseksuāļi adoptē bērnus, lai viņiem ir ģimene. So is there any researchers what happens with those children who have grown in homosexual families? Vai ir pētījumi, kas notiek ar tiem bērniem, kur ir uzauguši homoseksuālās ģimenēs? There are no really great studies of children who have grown to adults with homosexual parents. Nav tādu pētījumu, tādu lielu, kas notiek ar tiem bērniem, kuri izaugu šāda veida ģimenēs. There are a number that are fair, they're fairly decent studies. Ir tādi pieņemami puslīdz pētījumi. Unless they are run by homosexuals, Ja such studies vien šādus pētījumus neveic homoseksuāļi, have some pretty constant findings. ir tādi diezgan konstanti secinājumi. And this one, the first finding, even if it's run by homosexuals, they've found this. Un pirmais no tādiem atklājumiem ir šāds. Homosexuals' children are far more apt to become homosexual themselves. Tie, kur uzauguši tajās homoseksuāla ģimenēs, viņi visticamāk paši kļūs par homoseksuāļiem. This is especially so for daughters. It īpaši tas attiecas uz meitām. But it's also true of the sons. Bet tāpat tas tā ir ar dēliem. For instance, in our survey, we found 17 adults who said they'd been raised by homosexual parent or parents. Un mūsu pētījumā bija 17 šie cilvēki, kuri teica, ka viņi ir uzauguši homoseksuālā ģimenē. Out of a little over 5,000 respondents. No 5,000 drusciņu pāri respondentiem. They were more apt to have reported sex with one or more of their parents. Un tad tika ziņots, ka ir bijušas šīs seksuālās attiecības ar vienu vai abiem vecākiem. In a second survey done by Regnerus in 2012 of just about 1,000 such 15,000 people were surveyed. 2012. gadā tika veikts vēl viens pētījums, 15,000 cilvēki tika aptaujāti. And almost 1,000 people were selected with homosexual parents, they claim. Un apmēram 1,000 cilvēku viņi bija ar homoseksuāliem vecākiem.
Again, he found that those with they claimed homosexual parents were more apt to report sex within the family. Un tad tie, kuri auga šajās homoseksuālais ģimenēs, tad tās atbildes bija, kad viņiem ir seksuālas attiecības ģimenes ietvaros. And he found that there was more frequent criminality, there was more frequent drug use, there was more frequent mental disturbance. Un kad viņiem ir daudz biežākas arī šie noziegumi un narkotiku izmantošana, un arī tas, ko no saraksta minējām, mentālās problēmas. Yeah, from that subset of the sample which reported homosexual parents. Tās pētījumu kopas, kuri auga homoseksuālās ģimenēs. In other words, in a way, the very pathologies or problems that the homosexuals have Un tās patoloģijas un problēmas, kas ir homoseksuāliem cilvēkiem, are also present in homosexual parents, of course. Tās ir arī šiem homoseksuāliem vecākiem. And it sort of rubs off on the children they raise. Un izskatās, ka bērni viņus tā kā pārņem. Now, that isn't to say that every child raised by a homosexual turns out a criminal or whatever. Es nesaku, ka katrs bērns, kas aug homoseksuālā ģimenē, ka viņš tagad kļūst par noziedznieku. Just like every child raised by a Baptist minister doesn't turn out great. Tāpat tas arī, kad ne visi bērni, ko audzinam baptistu kalpotājs, ka viņi būs lieliski. But still, there's a firm statistical correlation. Ir tāda statistiskā korelācija. And if you look across the studies, what you see is something pētījumos, here, something there, something there. Jūs varat redzēt kaut ko šeit, kaut ko tur. Not as good as it would have been if you could get a better placement for the child. Nav tik labi rezultāti, salīdzinot, ja viņiem būtu labāka mājvieta. And then we come to our latest study, this study of Google News and child sexual abuse. Un tagad pat to pēdējo pētījumu par bērnu seksuālo, vardarbību. Now realize these are news stories. Un tas ir no Google News pētījumiem. Tie tātad ir ziņu tie raksti. A journalist has written up some sort of story that Google News, when we use the term child sexual abuse, brought that story up. Un žurnālisti ir šo rakstu uzrakstījuši, un tā, kad mēs Googlē ierakstam, kad bērnu seksuālā vardarbība pret bērniem seksuālā ziņā, tad šie raksti parādās. Every story for 10 years for just the United States, for instance. Katrs stāsts šos 10 gados no Amerikas Savienotajām valstīm. In which we could determine the sex of the perpetrator, that is the molester. Kur ir tā kā uzmākšanās bērniem. And the sex of the molested, that is the children. Un arī šie, whether it was a boy or a girl, or boys or girls. Vai tur iesaistīt zēns vai meitene, kuriem tā kā seksuālā ziņā uzmācās. Right. Every single one consecutively for these 10 years, that is the stories, in this case for the United States, about 2,400 such stories. Un tur ir vairāk nekā 200 šāda veida rakstu. And let's just look at those that involved foster parents. Un pastīsimies, kas tad tur ir iesaistīti. Tie ir audžu vecāki. Or adoptive parents. Vai vecāki, kur ir adoptējuši bērnus. Now, there were stories about teachers molesting their pupils. Un ir raksti par to, ka skolotāji tā kā uzmācās saviem skolāniem. About religious leaders molesting their charges. Un kad reliģiskie vadītāji uzmācās tiem savējiem cilvēkiem. Strangers molesting children. Kad svešinieki uzmācās bērniem. But we had about almost 100 regarding foster or adoptive parents. Bet bija apmēram 100 tādi raksti, kur bija runa, kad audžu vecāki vai tie, kas ir adoptējuši bērnus, ka viņi ir uzmākušies. So if you imagine who got molested Tad iedomāties, kam tika, and who did the molesting. Kuram uzmācās un kas uzmācās. It turns out when it came to foster children
and also to adoptive children. Un iznāca tā, ka, ja runa ir par adoptētajiem bērniem un tiem, kas ir tā kā, audžu bērni, Almost half of the molesters engaged in homosexuality, un puse no tiem, kas uzmācās, viņi bija iesaistīti homoseksualitātē. and it was usually the father. Un parasti tas bija tēvs. Now, you might say that sort of suggests a real strong correlation between homosexuality and, say, the molestation of foster or adoptive children. Un tur var būt tāda saikne starp homoseksualitāti un uzmākšanos audžu bērniem vai adoptētajiem bērniem. Especially since, at least according to the government statistics we can get, Un saskaņā ar valdības statistiku, ko mēs varam dabūt, perhaps homosexuals that we know are homosexual ka tie homoseksuāli, kurus mēs pazīstam, probably don't even make up as many as 6 or 7% of those who adopt or foster children. ka tie nesastāda 6-7% no tiem, kuri adoptē bērnus vai uzņem viņus kā audžu bērnus. This is just what Google News reports, To ziņo Google News. but it fits with the literature too in regard to the homosexual propensity to be interested sexually in their charges. Can you say that? The tendency, the interest of Tendence vai- homosexuals vai in younger people. Vai interese, kas homoseksuāliem cilvēkiem ir par jaunākiem, tā kā bērniem vai cilvēkiem. So while I will agree, one of the greatest things to change adolescents into responsible adults is being a parent, Un es piekrītu, ka mums jābūt tādiem atbildīgiem vecākiem. I think it is far better to rely upon heterosexuals Jā. than to give children to homosexuals. Labāk ir paļauties uz šiem heteroseksuāļiem nekā atdot bērnus, piemēram, adopcijai homoseksuālām ģimenēm. Let's face it, those of us who are parents know we're not perfect. Atzīsim, ka tie no mums, kas mēs esam vecāki, mēs neesam ideāli. Every decision we make isn't the best. Un katrs lēmums, ko mēs pieņemam, nevienmēr tas ir pats labākais. Every child we raise doesn't turn out perfect. Un ne visi bērni, kurus mēs audzinām, viņi nesanāk ideāli. But a responsible society is not going to put a child at risk in the hands of people who might be interested in them sexually. Bet tāda atbildīga sabiedrība viņam neatdos bērnu tādam cilvēkam, kurš varētu būt seksuālā ziņā viņā ieinteresēts. So I agree. We probably all agree. Mēs visi iespējams piekrītam. It's good to become a parent. Ir labi kļūt par vecāku. The best way to do it is get married and become a parent. Vislabākais veids ir apprecēties un kļūt par vecāku. I don't think we should risk children and homosexuals together any more than we have to. Un ka mums nevajadzētu riskēt un likt homoseksuālis kopā ar bērniem. So maybe we're coming to the conclusions. You said that homosexuality is learned. Jūs teicāt, ka homoseksualitāte ir iemācīta. So it means that sexuality can be unlearned. Tas nozīmē, ka to seksualitāti var arī tā kā atmācīt. So how to help people who are maybe learned this homosexuality but they want to get away of it, how can we help them? Or how can be helped? Kā mēs varam palīdzēt tiem cilvēkiem, kuri tā kā ir kļuvuši par homoseksuāļiem, bet ka viņi gribētu tā kā atgriezties atpakaļ? Yeah, it's generally true that Tā ir what is vispārīga learned can be patiesība. unlearned. To, ko mēs iemācāmies, to mēs varam tā kā atmācīties. But sexuality is a tough nut, Bet seksualitāte ir tāds ciets rieksts, especially of all things for men. jo īpaši vīriešiem. Women are more rational about sex than men are generally. Un sievietes ir tādas racionālākas par seksu nekā vīrieši.
if a woman wishes to get some help in changing how she feels about men and Ja women, sieviete grib palīdzību attiecībā uz to, ko viņa izjūt pret vīrieti, because she's more usually in control, she usually can make the transition or has a real good chance of making it. tad šī sieviete var tā kā tās izmaiņas veikt, pastāv ļoti liela iespēja, ka šo pārēju var īstenot. Not so much with guys. Bet ar puišiem netik ļoti. If they're interested in homosexuality and have not gotten involved, Un ja viņi ir ieinteresēti homoseksualitātē, and you can get them to completely remove themselves from all homosexual un influences, ja jūs varat panākt, ka viņš atbrīvojas no visas šīs homoseksuālās ietekmes, there's a chance. tad pastāv iespēja. If they've been sexually involved, there's a much lower chance. Bet ja viņi jau ir iesaistījušies homoseksualitātē, tad tās iespējas ir daudz mazākas. And what I have seen, and I'll bet you have seen too, Un es esmu redzējis, un jūs arī noteikti to esat redzējuši. often someone wants to prove that they want to change Un bieži kāds var, tā kā grib pierādīt, ka viņi var izmainīties. and will spend the time and the money to come to you for counseling or whatever's involved. Un iztērēs laiku un naudu un nāks uz padomdošanu, uz konsultācijām. But unfortunately, if it's a guy, he's Bet ja- much, pardon me, Ja, bet, ja tas puisis, tad, diemžēl, is more to prove that you can't, he's tried and he can't do it. ka viņš mēģināja, bet viņš to nevar. He wants to say, I was born that way, or I can't help myself, or I just can't. Un tad viņš var teikt, es tāds esmu piedzimis, ja es tur neko nevaru darīt, es nevaru vienkārši. Fortunately, there are exceptions, Bet par laimi ir arī izņēmumi, but they're exceptions rather than the rule. bet tie ir vairāk izņēmumi nekā tāds noteikums. Sometimes you get into something that's very, very hard to get out of, and this is one of them. Un dažkārt tu iekļūsti kaut kā tādā, no kura ļoti grūti tikt ārā, un šī ir viena no tādām lietām. And I wish I could say that we men are stronger and so forth, but actually we are, we're kind of pigs for sex, and Es we gribētu, don't do well. kaut es varētu teikt, ka mēs kā vīrieši esam stiprāki, bet, diemžēl, es tā nevaru teikt. So for some who are listening, they can get depressed. Daži, kuri klausās, var nokļūt depresijā. But as you said, Bet kā jau jūs teicāt, everyone be an exception. varbūt right? Oh, izņēmumi. yes. It's not that it can't happen, Jā, nav jau tā, ka nevar notikt. but as a rule, people even fool themselves. They will say, I will try for 1 month or 2 months or whatever it is, and they won't try as hard as they should. Un cilvēki kā likums, viņi var teikt, es centīšos un 1 mēnesi un piespiedīšos, bet viņi muļķo sevi. The successful people almost always have to totally avoid all their old friends, all their old haunts. They can't go to gay bars. They can't go to gay parties. They can't say hi to their friends or anything. Un tiem veiksmīgiem cilvēkiem viņam pilnībā ir jāizvairās no šīs ietekmes, nevar iet uz geju bāriem vai tur zvanīt geju draugiem vai tikties ar viņiem. And that is, that's kind of the reality. Un tāda ir realitāte. It's kind of like being a drunk. Tas tā kā līdzīgi, ka tu esi piedzēries. If you're going to beat it, you can't go to talk to your friends. Ja tu gribi tikt ar to galā, tu nevari iet un runāties ar draugiem. You can't go to the bar to try to persuade others to join you in being abstinent, Un tu nevari iet uz bāru un censties pārliecināt citus, lai arī atturās no alkohola. because you're just fooling yourself. Eventually, Jo tu you'll muļķo take one sevi. drink at least, to be friendly. Un tad tu beigās paņemsi to vienu glāzīti, lai būtu draudzīgs. And the same thing happens with homosexuality, which is Un tas pats ir arī attiecas uz often even homoseksualitāti. more compelling and addictive than Jo tā ir drinking. vēl tāda, kas tevi vēl vairāk piesaista un pārņem savā varā. What makes actually to think to protect even more, especially boys from
these Yes. kind of actions and interactions. Un tas nozīmē, ka bērni un īpaši zēni vēl vairāk ir jāsargā no šāda veida ietekmēm. I agree with you. Es piekrītu jums. Boys are generally easier to raise, Jā, tā ar zēniem tā ir. but in this area, you got to try and protect them as best you can. Viņus ir it kā vieglāk audzināt, bet šajā ziņā jums viņi ir ļoti jāsargā. In the conclusion, is anything you would like to add to already what you said? Noslēgumā, vai jūs gribat kaut ko piebilst tam, kas jau ir pateikts? I guess I would emphasize how important learning is. Es gribu uzsvērt, cik svarīga ir mācīšanās. For instance, in China, Piemēram, Ķīnā. as you know, they instituted a one-child policy for a number of decades. Ka tur ļoti ilgu laiku bija šī viena bērna politika. They thought, Viņi domāja, well, if we reduce the population, ja samazināsim iedzīvotāju then we skaitu, can build up capital and build up money and so forth. tad var izveidot kapitālu un tā tālāk naudu. And then we'll just tell women, you can go back to having 2, 3, 4 kids. Un tad es saku, sievietes, jums atkal var būt vairāki bērni. And then we'll have a population back again. Un tad mums atkal būs daudz iedzīvotāju. But that hasn't happened. Bet tā nav noticis. It turns out Izrādās, that women have as many children as they are used to having when they are children. kad sievietēm ir tāda tendence, ka viņam dzimst tik daudz bērni, cik, tad, kad viņas pašas bija bērni, cik daudz bija ģimenē. And now the women of China are used to having one child. Un tagad sievietes Ķīnā ir pieraduši pie tā, ka viņām ir viens bērns. They were one child. Viņas pašas bija vienīgais bērns ģimenē. It's very hard. The government can't change their mind. Un valdībai ļoti grūti izmainīt to domāšanu. China's population is starting to shrink. Un Ķīnas iedzīvotāju skaits ir sācis samazināties. It turns out that how many children people have, especially women, Un izrādās, ka cik ir bērni, it īpaši tas attiecas uz sievietēm. is also learned. Un tas bērnu skaits tas arī ir iemācīts. We are not mice, we are not birds. Mēs neesam ne peles, ne We putni. may or may not have sexual instincts, Un mums varbūt nav kaut kādu seksuālu instinktu. but whatever those instincts are, they will not save us. Bet, We have to teach. bet lai kādi arī mums būtu tie seksuālie instinkti, tie mūs neglābs, mums ir jāmāca. We must teach our kids to be heterosexual. Mums ir jāmāca saviem bērniem būt heteroseksuāliem. We must teach our children to have children. Mums jāmāca bērniem, ka viņiem jādzimst ir bērni. And the best way to learn how to have 2 or 3 children Un labākais veids, kā iemācīt, ka vajag 2 vai 3 bērnus, to come from is to be in a society, raised in a society in which almost everybody has 2 or 3 un children. tad ir augt tādā ģimenē, kurā gandrīz katrā ģimenē ir tie 2 vai 3 bērni. Learning is important, Mācīšanās tā ir svarīga lieta. and we've got to be as careful as we can to Mums- script our kids as best we can. Mums ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgi attiecībā uz bērniem, viņus sargāt. Yes. Well, thank you for having this, or that we can have you here and that Paldies, ka you're atbraucāt visiting us un kad apciemojāt and sharing this very important information. un kad dalījāties ar šo ļoti svarīgo informāciju. Yes, and I remember you saying that not always research and facts win. Es atceros, ka jūs teicāt, ka fakti, pētījumi fakti nevienmēr uzvar. And I just remembered one older guy, he just turned 80. Atceros kādu puisi, viņam palika 18. 80. 80. And he said, well, I am feeling like 50. Un viņš teica, es jūtos kā 50 gadu vecs. So I would like to go and have a other passport.
Es gribētu saņemt vēl vienu pasi, where it shows that I'm 50 years old. kurā ir parādīts, ka man ir 50 gadi. Because I feel that way. Jo es jūtos tādā veidā. And it's kind of a joke, of course. Tas, protams, ir joks, But that's what's happening. bet tā Yes. notiek. Men saying they're feeling a woman, Vīrieši saka, ka jūtās kā sievietes, and they say, you need to treat me as a un woman. viņi saka, ka jums jāizturas pret mani kā pret sievieti. So, yeah, I think it's very dangerous ideology to rely on emotions and not That- on facts. Bīstama ideoloģija paļauties uz emocijām un nevis uz faktiem. Especially for all community or society we see. Īpaši jau attiecībā uz visu mūsu sabiedrību. So thank you for being here, Paldies, ka Thanks for ieradāties. having me. and I hope it's will broad some worldviews to the listeners. Ceru, ka mūsu klausītājiem tagad ir paplašināts šis redzesloks. Jā, paldies, ka skatījāties. Es ceru, ka šis jums lika aizdomāties un sargāsim mūsu bērnu, sargāsim mūsu tautu un pieņemsim lēmumus, kas balstīti ne uz emocijām, bet uz faktiem. Paldies! Visu labu!